Re, viss ēters ir te! Jo par dažādiem eksotiskiem arī taiskaitā augļiem runājot un par augiem, par oranžerijām, par botāniskā dārza aplūkojumam iespējām. Jā, nu par šī brīža reālajām. Augstās energoresursu cenas, protams, ir izaicinājums nacionālajiem botāniskiem dārzam. Un, lai gan šajā ziemas sezonā oranžerijā temperatūra ir noregulēta zemāk nekā ierasts un arī apgaismojums tiek izslēgts ātrāk, tas par laimi netraucē daļai augu ziedēt un pat ražot augļus. Pat labam, oranžerijā sāk ienākt banānu, papaju un citronu raža. Kas interesants aplūkojums botāniskajā dārzā? Devās aplūkot kolēģis Uldis Birziņš. Neskatoties uz augstajām energoresursu cenām, Nacionālā botāniskā dārza oranžērijā Salaspilī arī ziemas sezonā plaukst un zied un ienākas augļu ražas. Katrā no oranžērijas zālēm ir sava temperatūra un klimatiskie apstākļi. Izmaksas par apkuri ir pieaugušas, bet netik ļoti kā citiem, stāsta botāniskā dārza direktors Artis Vītiņš. Ar apkuru mums tā ir, ka mēs jau gadu pirms krīzes, pirms šīm celšanām visām, mēs sākām sadarbību ar Salaspils siltumu. Salaspils siltums pirmkārt ir 95% atjaunojamā enerģija, līdz šim mums bija tikai gāzes katls savējais, ja? Un sākām sadarbību. Tajā laikā likās, ka tas varbūt ir tā kā dārgāk nekā pašiem kurināt, bet viņu visi tie enerģētiķi, viņi inženieri, viņi nāca ar visu savu gudrību, nāca pie mums un mēs ar viņiem vienojamies par sadarbību un viņiem arī mums ļoti daudz palīdzēja. Ko mēs pirms tam, kā botāniķi, jau mēs nezinām, kā pareizi ar tām trubām, ja? kur kam ir jātek un kā ir pareizi jāsiltina varbūt. Ja? Viņi ļoti daudz palīdzēja arī ietaupīt to enerģiju, siltumu enerģiju. Lai taupītu resursu, šobrīd temperatūra noregulēta par kādu grādu zemākā citas ziemas. Arī apgaismojums, kas nepieciešams augu attīstībai, tiek izslēgts ātrāk. Vieniem augiem tas nozīmē ieiet tādā kā ziemas režīmā, ka tie neiet bojā, bet tajā pašā laikā arī nenotiek attīstība. Savukārt citiem augiem tas netraucē nemaz. Man aizmigrēja krāsaina āgave, kas gatavojas savai ziedēšanai, un viņa uzied reiz 50 gados. Kas ir interesanti, pēc ziedēšanas šī āgave aiziet bojā un otrreiz vairs neziedēs. Tikmēr tropu zonā sāk ienākties raža. Piemēram, banāni ir gandrīz gatavi. Dzeltenos toņos iekrāsojas papaijas. Turpat netāls zied un pirmie augļa aizmetņi saskatām ananāsiem. Tāda ekskluzīvas augs, ko apskatīt oranžērijā, ir arī pitāja. To nebūs iespējams apskatīt nekur citur. Un mums šeit pitājas ir sākuši ražot augļus. Tas ir noticis tāpēc, ka kolēģi atklāja, ka viņas aputeksnēja rotiņu. Un tad šis augls izveidojās. Izrādās augu vidū ir arī modas tendences. Šobrīd savu popularitāti gan Latvijā, gan citās valstīs atgūst kādreiz daudzās publiskās sākās augušās monsters. Patiesībā indīgs augs, kas aug sākot no Meksikas līdz Panamai, bet viņa augus ir ēdams. Un kas ir interesanti, mums ir šobrīd arī augus oranžērijā apskatāms. Kolēģi stāsta, ka viņa garša ir līdzīga ananāsam, bet ir mazliet sīvāka. Citrus augļu mīļotāji šobrīd ar savām acīm var aplūkot, kā pamazām briest un gatavojas citronu un pomelo. Botāniskajā dārzā stāsta, lielu daļu no augļiem ik katrs no mums var pamēģināt izaudzēt arī mājas apstākļos. Daļu noteikti var izaudzēt, tikai tad ir nepieciešama piemērot apstākļi. Šī pati dienas gaisma. Mēs mēdzam runāt, ka Latvijas vasara pārziemo Nacionālā botāniskā dārza oranžērijā. Un šeit ir vienmēr, pilnīgi vienmēr ir kāds augs, kas zied un kas ir apskats vērts. Nacionālā botāniskā dārza apmeklētājiem jāreiķinās, ka šoziem, lai taupītu energoresursus, oranžērijas darba laiks ir nedaudz īsāks kā citus gadus. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.